Jā. Paldies! Sadarbību. Lai veicās mums! Un lai Ogrē dzimtu jauni Latvijas izlases spēlētāji, kas spēlēs Eiropā un pasaulē. Piektdiena, 29. aprīlis, turpmāk Ogres futbolistiem būs vēsturisks datums. 10:10 Ogres novada pašvaldība parakstījusi sen gaidīto dāvinājuma līgumu ar Latvijas futbola federāciju. Līdz paša dāvinājuma saņemšanai pašvaldībai gan nedaudz jāpaciešas. Mākslīgā zālē seguma piegāde un uzklāšana plānota tuvāko mēnešu laikā. Es atceros, mēs pirmo reizi šeit bijām 3 gadus atpakaļ, un tad mēs plānojām šo laukumu šeit jau uzlikt, un sākās tie darbi. Nav tik viegli, saistībā arī ar krīzi varbūt, bet to, ka šogad šis laukums tiks uzklāts šeit, un mēs, kā teicām, jūnija mēnesī laikam mums jau pirmā spēle, ar ko es gribētu apsveikt visas Ogres iedzīvotājs un Ogres novada. Nozares pārstāvji atzīst, ka sporta infrastruktūras labā Ogrē ir paveikts liels darbs. Jaunais ģimnāzijas stadions sekmēs turpmāku futbola attīstību un plānu, kā attīstīt sporta novadā, netrūkst. Praktiski jau šāds stadions būtu vajadzīgs pie katras lielās skolas. Un nākošais stadions, kuram arī projekts top, tas ir pirmās vidusskolas stadions. Un tāpat arī es domāju, ka tas tie stadioni, kas mums ir pie Madlienas skolas un pie Suntažas skolas, kur lielāka iedzīvotāju koncentrācija, arī būtu jāsaveda līdzīgā kārtībā, lai jaunieši sporta nodarboties. Aizvadītajos gados Futbola federācija uzklājusi gandrīz 60 mazos mākslīgā zālāja segumus. Tuvāko 2 gadu laikā federācija, sadarbojoties ar Eiropas futbola savienību un pašvaldībām, plāno izveidot vismaz 20 lielos futbola laukumus. Bet futbolu spēlē visā Latvijā, visās pilsētās, ciematos, novados. Es ceru, ka agrāk vai vēlāk būs kāda liela sasnieguma, kur Latvijas izlases sastāvā būs arī Ogres futbolisti. Ģimnāzijas stadiona rekonstrukcija soli pa solim tuvojas noslēgumam. Procesā arī iepirkums sporta laukuma aprīkojuma iegādēji. Stadionam tiks sarūpēti arī sportistu soliņi, nojumas rezerves spēlētājiem un tiesnešiem, kā arī pārvietojamie futbola vārti. Tuvāko gadu perspektīvā tiek plānot arī ģērbtuvju un dušas telpu izbūve stadiona vajadzībām. Dāts Tribotska, Zanda Treško, Ogres televīzija.